pagrieziens. Būs vinčuks, būs limonāts. Sāks būs šampanietis. Ā, nevis vīns, bet šampanietis. Jā, jā. Nu, labi, bet zin kā, šampanietis un rabarberi. Nu, zin kā, tur visiem mati taisni ieraugot kaut ko tādu. Tu domā, ka tur, nu... Nē, vienkārši, zin kā, nu, šampanietis liekas, nu, jā, nu, tas tur šampāns, kā, tur. Un tad, nu, rabarberi. Ķuķi duķi, nu, kaut kā tur plakst galīgā. Tā, nu, tāda pretistība drusku. Pie tā ir jāstrādā, kā panākt to, ka cilvēkam tas produkts liekas interesants. Attīsti savu biznesa ideju. Piesakies konsultācijai un uzzini vairāk par sadarbības iespējām ar SEB Banku.